Gaidāmajā naktī tātad un rīt no rīta spēcīgas lietusgāzes, vētra, ziemeļu vēža, kas jūras ūdeņus cīs iekšā Daugavā, iespējams atsevišķi evakuācija atsevišķos galvaspilsētas rajonos un brīdinājums visiem būt uzmanīgiem un lieki neriskēt. Kas tad īsti gaidāms naktī Latvijā un ko darīt? Par to ir gatavs pastāstīt mūsu laikziņu redaktors Toms Bricis. Toms, sveicināts. Labvakar. Vispirms tiešām tad par prognozēm, ko tad mēs jau sākot no tuvākajām stundām laikam tad varam gaidīt un kas var notikt? Lietus jau ir sācies un Pāvilos tā Ventspilī jau ir nolijuši vairāk nekā 40 mm nokrišņu, kas nozīmē aptuveni puse mēneša normas, un tur jau sociālajos tīklos parādās bildes gan no Liepājas, gan Ventspils, ka ielas dažviet ir aplūdušas, bet labā ziņa, ka Kurzemes rietumos lielākais gāziens līdz ar to jau ir aiz muguras, un šeit mūsu ikdienišķā laikaziņu karte, kura izskatās šoreiz ļoti netipiski ar lielu vizuāli iespaidīgu virpuli, kas ir šis ciklons un nokrišņu zonu, un kā redzams, tad spēcīgākā nokrišņu zona ar spēcīgākiem vējiem arī būs virs Rīgas līča un tālāk valsts centrālās daļas, kur gaidāms gan lielākais vējš, gan stiprākais lietus, un tādēļ īpaši Rīgā, Rīgai tuvajos novados Jūrmalā jābūt sevišķi uzmanīgiem, jo stihija būs nopietna. Rīdziniekiem ir jāgatavojas tiešām nopietni, un es domāju, tie ieteikumi palikt mājās ir arī jāliek aiz auss. Jā, to pieminēja galvaspilsēta un pilsētas atbildīgie jau gatavojas strādāt. Viens aicinājums arī tik tiešām ir palikt mājās un iespēja robežās strādāt attālināti, bet ja nu jābrauc, izvēlēties sabiedrisko transportu. Ja ir kaut kur jādodas rīt, tad to nedarīt ar savu privāto auto, ja? Jo tad mums ir jārēķinās, ka var būt tas, ko mēs sagaidīsim. Tātad uz ielām peļķes, daudz ūdens, daļ vēja sagāsti koki, kas aizkartuši ir priekšā uz ielām, uz elektrības vadiem, jā, tad var pazust arī elektrību un jā, tad šajās te zemākajās apkaimēs plūdi. Jā. Un jebkurš auto privātais, kurš brauks, nezinu, nedod Dievs vēl noslāps kādā peļķē, traucēs dienestiem darbu, traucēs kādam sasniegt palīdzību un, nu tā teikt, var kļūt arī pats par glābiņu. Tad paliekam pēc iespējas mājās. Ja kaut kur jādodās, tad labāk dodamies ar sabiedrisko transportu. Un Rīgā darbosies arī vētras biļetes. Uzrādot autotehnisko pasi, brauciens būs bez maksas. Bet pat paliekot dzīvesvietā, nedrīkst zaudēt modrību un labāk būt gataviem arī netik patīkamiem notikuma attīstības scenārijiem. Ir vētra ar kārtīgām spēcīgām lietusgāzēm, ja, tādām, kādas iepriekš, teiksim, meteorologi nevarēja uzreiz atminēties, ja, tieši Rīgas teritorijā. Tas nozīmē to, ka principā šobrīd sarkanais brīdinājums ir uz visu Rīgu. Katrs iedzīvotājs var būt pat arī savā dzīves vietā, var būt apdraudēts. Ir jāreitinās, ka var gadīties situācija, ja gadījumā tiek bojāts jumts vai kaut kādu citu bojājumu īpašumam, uzkrītot kokam uz īpašumu, viņiem ir jāevakuējas. Tāpēc ļoti aicinu tiešām iedzīvotājus pārskatīt savu 72 stundu gatavības somu, lai tur būtu gan dokumenti, naudas līdzekļi un vispārējais, lai operatīviem dienestiem viņus izglābjot, evakuējot un tālāk nododot pašvaldības rokās viņus īslaicīgi izmitinot, ja viņiem būtu vismaz primārās pamatlietas līdz. Jā, tāda lūk atbildīgu ieteikumu, bet tom dzirdot tās prognozes par nokrišņu daudzumu, tie skaitļi ir tādi, kurus nu, pat grūti atcerēties, vai tādi pat ir bijuši. Vai ir kaut kāds veids, ar ko mēs to varam salīdzināt? Šis ciklons nav nekas unikāls. Vasarās tiešām tādi mēdz būt, lai gan nav raksturīgi šādi te virpuļi virs Latvijas, tie ir raksturīgi rudenim. Un tā atšķirība, ka rudenī šādam ciklonam atnākot gaiss ir vēsāks un satur savī daudz mazāk mitrumu. Arī šodien mēs jutām, ka temperatūra ar visām mākoņainām debesīm 20 grādi sutīgs mitrs, un šis viss mitrums ir avots lielajam nokrišņu daudzumam. Un šeit mēs arī redzam nokrišņu summu, kāda būs, ieskaitot jau šī vakara lietu un pieskaitot līdz rītdienas vakaram. Tātad valsts centrālā daļa vietām ar vairāk nekā 150 mm nokrišņu. Citvieta tumša zilā zona 100 līdz 150 mm, un kā jau teicu, valsts rietumu un austrumu daļā nokrišņu būs mazāk. Un ja mēs salīdzinām, tad Rīgai faktiski nav ar ko salīdzināt, jo paraugoties vēsturiskos datus, kopš 1945. Gada mēs apskatīsim tulīt tabulā stiprāko nokrišņu dienas,
tad jāsaka, ka rītdienas prognoze dubultā pārspēja to, kas Rīgā jebkad ir piedzīvots kopš 45. Gada. 1986. Gads ar 58 mm nokrišanu līdz šim lietainākā diena Rīgā. Bet rītdienai šobrīd oficiālā prognoze ir 115 mm, un tas ir vēl neskaitot to, kas salīs šovakar kopējā summa Rīgai varbūt tā tad vēl lielāka. Un tas nebūs negaiss, ko daudz cilvēki varbūt ir sabijušies gaida, ka pēkšņi uznāk un aiziet, nē, tā būs kā rudens vētra, stiprākais vējš tā tad no nakts vidus līdz rītdienas rīta stundām Rīgā ap 30 metriem sekundē, tāpat citviet Rīgas līča piekrastē, pārējā valstī vējš būs mazāks, bet vienalga nodarīs postījumus, savukārt lietus šeit mēs paskatīsimies salīdzinājumā. Zināmākos kadrus ar nesenāko vēsturi 2017. Gada augusts Latgalē. Toreiz Rēzeknē nolīja 144 mm lietus, nedaudz vairāk kā diennaktī. Tātad šobrīd valsts centrālā daļa jāgatavojas kaut kam līdzīgam. Labā ziņa ir tā, ka vasara nav bijusi tik lietaina kā 17. Gadā līdz šim, līdz ar to jācer, ka augsnes spēs uzņemt vairāk ūdens. Ūdens līmeņi upēs ir zemāki, bet Rīgai sliktā ziņa, ka ziemeļrietumu vēja dēļ Daugavā ūdens līmenis celsies par aptuveni 1,3 līdz 1,5 metriem. Daugavā tur nebūs vairs daudz kam saticēt vietai. Bet nu jācer, ka smilšainās augsnes spēs uzņemt vairāk ūdens nekā tas bija Latgalē, bet jāreitinās lauksaimniekiem Zemgalē, daudzviet vidzemē, visticamāk nenokultā graudu raža, visticamāk aizies pilnībā postā, to novākt nebūs iespējams. Un, protams, tomēr jācer, ka rīt no rīta pamodīsimies Latvijā, kurā tomēr daudz, kas no šī nebūs cerams piepildījies, bet nu jā, prognozes un brīdinājumi šobrīd ļoti nopietni. Jā, jo pati, ja prognoze nokrišņu Rīgā piepildās tikai par 50%, tas joprojām ir sarkanais brīdinājums. Tā. Paldies, Toms Brīcis. Mēs par šajā naktī, gaidāmajā naktī un arī rīt no rīta Latvijā gaidāmajiem ekstremālajiem laikapstākļiem, kur dēļ ir izsludināti sarkanie brīdinājumi, kas ir spēkā līdz pat rītdienas pēcpusdienai.